Sveicināti skatītāji, klausītāji. Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šobrīd atrodos Ogrē, pie Ogres stacijas vietā, kur no krūmiem lec ārā Andrejka briesponis. Всё хорошо. Šodien neviena šeit nav. Braukšu šodien uz Gulbeni, braukšu ar vilcienu. Vilciena biļete no Ogres līdz Gulbenai maksā 5,45. Sanāks daudz lētāk nekā braukt ar Renault. Tāmerienā šodien ir elektroauto festivāls. Redzēs, kā tur būs. Paceļam montēju video, taču pēc pļaviņām to darīt bija grūtāk, jo sliešu ceļš kļuva ļoti nelīdzens. Jā, te ar biļetēm ir ļoti interesanti. Tikko laikam divas biļetes atteicās, un te ir, kur jaunieši tiek pie biļetēm. Bet, nu, man nav biļetes, vienīgais laikam ar autobusu būs jābrauc. Sēdēsim priekšā, ar tētīšu rulēs. Sākotnējais plāns bija tikt uz elektroauto festivālu. Es nezinu, līdz turienai tikšu tik ātri. Nē, autobusu ir. Ja 12. Braukšu ar autobusu, tad tikšu. Bija iespējams atskatīties vecos vilcienu vagonus, vai to arī izmantoja. Politiskās aktivitātes normāli, tas ir kārtībā. Nu, ko šobrīd atrodos pie elektroauto, esmu stāvmerienā. Nē, nu solīdi, sabraukuši. O, kungs filmē arī ir, kur. Es nezinu, autobusa vairs uz Gulbeni nav. Ja šis ies uz Gulbeni, tad es tikšu, jā. Ja nē, tad kā divas stundas ar kājām jāiet, varbūt. Un sabūt, varbūt. Moš? Jāskatās. Lūdzu, aizejiet, izlabojiet to, citādi neaizbrauksiet mājās. Labdien! Kāpēc Tesla? Tāpēc, ka ļoti labs auto. Ir kādi citi varianti? Nu, noteikti nav. Kāpēc Renault? Tas ir jautājums pilnīgi. Jā. Tas ir. Jā. Jā. Labdien! Kāpēc Renault? 22 AC. Tas ir iemesls, jā? Nu, ne tikai. Cena. Ā. Kāda ir šim modelim cena? 11. 11? Jā. Ar atbalstu. Jūs nopirkāt vai var nopirkt? Es viņu nopirku, jā. Jā. Vairs jau tādas nenopirks pa 11? Nu, tas bija pusgadu atpakaļ. Ā. Tā kā es visiem teicu, jāpērk, viņš teica, Pasaulūdzu. Jā. Tā, kas šeit ir? Oh! Elektroauto palicis pavisam maz.
Bet ir. No pēdējie cīnās līdz galam. Ties balti! Beigās vilcienu sagaidīju, tajā bija brīvas vietas, līdz ar to mierīgi varēju aizbraukt uz Gulbeni. Mildonīgi, mildonīgs paldies, ka skatījāties uz drīzu tikšanos! Bye-bye! Bye-bye!